Mēs Tev slavējam, mēs Tev pateicamies, Dievs, un neviens no mums šeit nav cienīgi, Dievs, ienākt, un mums nav Tev ko dot, Dievs, ne mūsu labie darbi, ne mūsu labās lietas, ko mēs esam šonedēļ darījuši, vai arī tā otrā pusē ir sliktās lietas, Dievs, mums nav ko dot Tev, Dievs, kā vienīgi pateicība Tev žēlstību, Dievs, un paldies Tev, Dievs, un mēs tādā veidā arī nākam, Dievs, ar tukšām rokām. Dievs, nākam pie Tevs un mēs sakam, Dievs, Tu mums esi ļoti vajadzīgs, Jēzu. Tu esi mums ļoti vajadzīgs, Dievs. Tu esi vajadzīgs, Svētais Gars. Nāc darbojies mūsu vidū. Nāc, lai Tavs vārds mūs maina. Dievs, lai mēs būtu tie, kas sekojam Tev, tāpēc, ka mēs esam atraduši dzīvības vārds pie Tevs, Dievs. Kungs, Jēzu, Dievs. Lūdzu, nāc, Svētais Gars, darbojies šeit, šajā vietā, šajā rītā, Dievs. Mums nav nekas cits vēl dots, kā tikai šis rīts, Dievs, Tu esi mums devis un tāpēc mēs arī nākam, Dievs, un slavējam Tevi. Paldies Tev, Dievs. Mēs Tev pateicamies Jēzus Kristus vārdā. Amen. Ticu es, ticu es. Mans kauns ir aizlaucīts prom, viņa vārdā dziedināts. Ticu es, ticu es. Dziediet viņam slavu, dziediet viņam slavu. Jo nav ir Dievs uzvarējis, glābējs man cīdzīvs. Glābējs man cīdzīvs. Glābējs man cīdzīvs. Glābējs man cīdzīvs. Aplaudēsim Tam kungam. Dievs mani izglābsīt, un grēks man nomazgās, vien ticu es, ticu es. Mans kauns ir aizslaucīts prom, viņa vārdā dziedināts es, ticu es, ticu es. Dievs uzvarējis, glābējs man cīdzīvs. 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 Glābējs man cīdzīvs, glābējs man cīdzīvs, glābējs man cīdzīvs, glābējs man cīdzīvs, glābējs man cīdzīvs. Glābējs man cīdzīvs, glābējs man cīdzīvs.
Mans esi tu, Dievs, manā sirdī, mājo tu. Es vēros visu man plašumā, draugos ūdens dziļumos. Es radīts par godu tev arī es, tavā līdzībā. Es iedaru tev, slavēju tevi, tikai tev viss gods un slāvā. Varens esi tu, Dievs. Varens esi tu, Dievs, manā sirdī, mājo tu. Es vēros visu man plašumā, raugos ūdens zinumos. Es radīts par godu tev, arī es tavā līdzībā. Piedaru tev, slāvēju tevi, tikai tev viss gods un slāvā. Tava godība man svarīga, tava klātbūtne man dārgā. Tu esi Dievs, viss gods un slāvā tev, tu esi Kungu Kungs. Sākums un gals, tik tevi vien. Godināšu, tavi darbi dziedāšu, pavildēšu. Es vēros visu man pašumā, raugos ūdens zinumos. Es radīts par godu tev arī es, tavā līdzībā. Iedaru tev, slāvēju tevi, tikai tev viss gods un slāvā. Tava godība man svarīga, tava klātbūtne man.
vienīgi Tu. Tu
šo dziesmu dziedot, kas ir tas, kas tavā dzīvē liekas neiespējams šajā brīdī. Lai tavā apziņā šorīt ienāktu apziņa, ka pār visu valda Dievs. Pār visu. Pār visu tavu dzīvi, pār visām tām situācijām valda Dievs. Un lai tu spēsi viņam šorīt uzticēties. Un Dievs ir labs. Dievs ir labs. Un kad mēs dziedam to, ka viņš valda pār visu, mēs varam viņam arī uzticēties. Kurā situācija vienalga, kur tu atrodies šobrīd, ka viņš valda pār to, tad viņš ir augstāk, viņš ir pārā. Viņš redz tevi. Es aicinu, ka mēs dziedāsim vēlreiz kopā piedziedājumu. Vienkārši dziedot to, vienkārši uztic Dievam to situāciju. Vienkārši pacelt savu sirdi, savu lūkšanu tās dziesmas laikā. Vienkārši uzticies. Lai kas tev arī ir, lai kas ir noteikti tev šajā rītā, lai kas ir bijis vakar vai lai kāda situācija tavā dzīvē ir, vienkārši uzticēsimies Dievam, kurš valda pār visu, kurš ir labs Dievs. Tā kunga vārdā tici mana sirds un nešaubies satver viņa vārdu un nelaid vaļā tici mana sirds to teicis Dievs tici mana sirds tā kunga vārdā tici mana sirds un nešaubies Tu esi Dievs, vārds.
Tagad bērni dosies uz svētdienas skolu, aizlūksim par bērniem un svētdienas skolas skolotājiem. Ja? Mīļais Debes Tēvs, paldies Tev par ikvienu katru bērnu, ko Tu esi mums devis. Tā ir Tava dāvana, tā ir Tava svētība. Citreiz vecākiem tā nešķiet, bet tā ir, tā saka Tavs vārds, un tas ir jauna āmen. Varnais Dievs, mēs lūdzam, ka šis laiks svētdienas skolā bērniem ir svētīts. Mēs lūdzam, Kungs, dod gudrību skolotājiem, dod viņiem spēku, un mēs lūdzam, kad bērni atnāk no svētdienas skolas citādāk, ka tu viņas sirds esi aizskārs un vēl brīnišķīgāk viņi kļūst tavā vadībā, kungs. Paldies tev, Dievs. Amen. Un tagad bērni dodās pie Dinas. Ja? Tā, labdien. Saistībā ar svētdienas skolu. Es esmu pieņēmusi izaicinājumu un svētdienas skolas skolotāji to ir akceptējuši. Mēs turpinām to pasākumu, kas kādreiz bija šajā gada sākumā vislielākā dāvana. Un šim pasākumam ir turpinājums, un tas ir vislielākais ceļojums. Mēs mācīsimies pēc šīm grāmatiņām, kas ir turpinājums tam pirmam pasākumam. Es vecākiem gribu lūgt, šīs grāmatiņas dosim līdz bērniem mājās. Šeit ir apkopots 12 stundas. Tas nozīmē, ka mēs mācīsimies 12 svētdienas, un man ir lūgums, šeit viss ir ļoti skaidrs uzrakstīts, lai vecāki tās stundas, ko mēs mācīsimies, šodien būs pirmā stunda arī mājās līdz nākamai svētdienai pārunā un izlasa, un ar bērniem kopā dar tās nodarbības, kas tur iekšā ieliktas ir. Un man liels lūgums ir
pēc iespējas regulāri uz bērnu svesti, jo savādāk viņiem būs grūti sekot līdzi, jo šis ir nopietns darbs bērnam, nopietns darbs vecākiem un vēl nopietnāks mums skolotājiem, jo šeit tiešām ir viss par to, kas bērnam jāzina šajā vecumā. Bērni ir aicināti no 5 līdz 14 gadiem, kas varētu apgūt šo programmu. Bet, protams, arī mazākie brāļi un māsas var kopā sēdēt un lasīt mājās, klausīties šo mācību materiālu. Paldies, lūdziet par mums, lai mums izdodas.